Re, viss ēters ir te! Stāsts Kaķis un pieniņu pūku, tas ir par Jūra Zvirbuli mākslinieku, kā viņam iešķieba kaķi. Šajā grāmatā dziesminieks un rakstnieks Valdis Attāls ir apkopojis situācijas, kuru dalībnieks vai novērotājs ir bijis viņš pats. Tās ir gan komiskas, gan paradoksālas, gan pamācošas. Tas ir ļoti interesanti, jo es pēc savas būtības, piemēram, dziesmās, es tā kā grūstu telekalnu galā lietas laikā skumš. Bet man dzīve visu laiku piedāvā ārkārtīgi interesantas kuriozes, humoristiskas situācijas. Un tās visas ir ēdamas. Šo situāciju apkopojam izdevniecību dienas grāmata klajā laiž ar nosaukumu Dzejnieks un cūka. Un tā nav alegorija, bet arī gadījums no dzīves. Šeit ir viens no stāstiem, kas šo nosaukumu kā intrigu radīs. Tas ir par dzejnieku Egīlu Bāru, kas baigais metējs bija. Bet, kad es viņu atlaidu no celtniecības brigādes, viņš sadomāja, ka viņš nodarbosies ar cūkkopību. Un kas viņam tur iznāca galā, tas vispār ir kurios. Vēl te ir gadījumi ar Raimondu Paulu, vienu no brāļiem Kokariem, Haraldu Sīmani, kā arī mazāk zināmiem cilvēkiem. Ir arī notikumi no Valda bērnības. Es esmu centies, lai būtu apmēram kā Krilo fabulā, lai būtu nevis tikai smieklis, bet arī jēga, lai būtu tas izvilkums, tas cīmus, tā morāla īstenībā. Jo mēs īstenībā ļoti maz par ko smējamies. Un grāmata ir plāna, jo biezās grāmatas negrib lasīt. Domā, kad es aizkulšos līdz galam? A te ir vienkārši, te ir ļoti īstie stāsti, ja kas. Un pat nezinu, cik viņi te ir, es neesmu nofiksējis pats. Attāli grāmatas pie lasītājiem nonāk reti, bet tās vienmēr ir literārās formas un satura vērtības. Nākošā būšot pasakas pieaugušajiem par zvejnieku un zelta zivtiņu, 400 versijās. Jānis Lācis, Oto Elts, Latvijas televīzija.